Lai arī Ventspils ir maza pilsēta, taksometru vadītājiem darba pietiek. Dažādu laika apstākļu ietekme, to krasā maiņa, cilvēkiem bieži vien spiež izmanto takša pakalpojumus. Arī nedēļas nogales pasākumi ir pļaujas laiks, stāsta taksometra vadītājs Aleksejs. Daudz kas ir atkarīgs no tā, kāds ir mēneša datums. Tad, kad cilvēks saņem algas, tad viņi izbrauka vai izdarīt savas biznesa lietas vai kas, un tad viņi, protams, izsauc. Tad, kad to es mēneša beigas, cilvēkiem jau nauda iet uz beigām, tad, nu, diemžēl ar kājiem dodas arī cilvēki, protams, ar dažādāki uz visādām vietām, ne tikai uz māju, bet arī uz klubiem izsauc. Nu, protams, tik tur klubu Ventspilu ir, bet, nu, izsauc turiem. Un uzreiz, protams, arī peļņa aug no tā. Nesen mēs ar Krāšņu salūtu sagaidījām jauno gadu, tāpēc vaicājām šoferim par viņa piedzīvojumiem gadu mijā. Pāris reiz bija piedāvājumi, jā, uziet augšē pie viņam, bišku pasēdēt, pat krabi savāds, bet nu, nav laika toreiz, jā, bet vispār jā, dziedāt īpaši nē, bet nu, torti gan apgāza mašīnā, labi, ka uz, ne uz sēdekļiem, bet diemžēl uz sievietes mēteli, bet nu, ko var darīt, ja steigā viņi nevar iepakot, nu, tad apgāza. Bet nu, tā ir interesanti, kas vēl tur bija tāds, nu, kad cilvēki kurpes atstāja mašīnā, viņi grija pārvilkt kurpes un ar steigu izskrēja ārā un kurpe pārvilka mašīnu. Es bet, joprojām nezinu, kā viņa aizgāja līdz mājām bez kurpe, bez vienas kurpes. Aleksejs ir iemācījies cilvēkus atpazīt. Tādēļ, pirms iesēžoties automašīnā, katram klientam tiek ieslēgta atbilstoša radiostacija. Tomēr tas nebūtu nav viss, ko divu gadu laikā, strādājot par taksometra vadītāju, viņš iemācījies un piedzīvojis. Vēl ir kaudzēm amizantu notikumu. Cilvēks iekāpa un jābrauc bija uz Ugāli. Pa Ugālas ceļa mēs braucam līdz Ugāli 35 km, aptuveni, tad viņš tur aizmiga. Un man, bet tā bija vasara, un man nācās izņemt savas paini ar ūdeni no bagažnieka, kas man ir. Un es ar lielam grūtiem viņu iztumu ar no mašīnas, jo viņš ir lielāks par mani, varbūt divreiz. Un tad es, viņš sēdēja pie riepas, es sāku bišku sist pa vaigām, bet nu nē, viņš nepamodās, un tad es uzvēju viņu virsu bišku ūdens. Un tad viņš atmodās, jo man ja bija jāzmismās, nu kāda tā māja ir Ugāli, jo viņš teica tikai Ugāli. Cilvēki gados, nu manuprāt, nu ap 60 gadiem, aizbrauc uz Kis. Man šķiet, ka Kis tomēr ir jauniešu klubs. Un es viņam prasīju, jūs toši nav uz šito vietu gribat? Jā, mēs gribam izdancoties. Nu ap 4 rīta sagribējies cilvēkiem. Piedzīvojumi netrūkst, bet taujāts par darba bīstamību un garlaicību viņš atbild noliedzoši. Aleksejam ļoti patīk sēdēt pie automašīnas stūres, un kā pats apgalvo, tad tikai taksometra vadītāji zina, kuros veikalos ir lielākās atlaides. Jau janvāra sākumā jaunieši domā un raksta dažādus projektus, lai nodarbinātu un izklaidētu sevi un pilsētas iedzīvotājus ar pasākumiem, kas pašiem šķiet saistoši. Tie izmanto iespēju pieteikties Ventspils domes finansiālam atbalstam. Tiesa šoreiz par konkursa noteikumiem interesi izrādīja tikai nedaudzi. Tomēr atnākušajiem padomā vairāki pasākumi un viņi nebaidās no izgāšanās. Noteikti tajā pašā dienā kāds cits pasākums un visi aiziet uz to, kas ir populārāks un jau pārbaudīt vērtību, bet uz kaut ko jaunu un mazāk varbūt tās interesanti un labi neatnāk, nu tikai kaut kādu nu, muļķīgu iemeslu dēļ, apstākļu sakritības dēļ. Nu, protams, organizētājiem tas, tā būs neveiksme un iespējams arī nākamreiz viņš neriskēs un nerakstīs šo projektu. Nu, tā kā risks pastāv, bet jūs jau zināt, kas ir, ko saka par risku, nu, kas neriskē, nu, tas arī nedzirs rampanieti. Jauniešiem padomā arī projekti par nopietnām lietām. Piemēram, skolniecei Katrīnai ir ideja rakstīt projektu par papildus apmācībām skolēniem, skolotājiem un vecākiem. Apmācības par to, piemēram, lai skolotājs stundās labāk novadītu stundas, lai skolēniem būtu interesantāk klausīties un lai arī sadarbība būtu labāka starp skolotājiem, vecākiem un skolēniem. Kā tev iešāvās tāda ideja galvā? Pašai esot skolniecei, nu, gribot uzlabot to visu. Dažiem no projektu autoriem jau pieredze bijusi. Piemēram, Kis klubs iecerējis daudz un dažādus koncertus gan ziemā, gan vasarā. Tomēr pilnībā savas idejas izpaust nevēlas. Rakstam projektu, mēģinam papildus finansējumu iegūt, lai tie koncerti būtu daudzveidīgāki plašākai auditorijai, nu, šajā gadījumā jauniešiem tieši. Kas tā ir pa ideju? Ko tu projektu tagad rakstīs nākamo? Tagad, nu tas, lai vēl paliek noslēpumā. Viens ir skaidrs. Ventspilī dzīvo aktīvi jaunieši, kuri vēlas liederīgi izmantot savu brīvo laiku.
Pagājušā gada nogale Ventspilniekam Voldemāram pagāja nevisai labā gaisotnē. Pie tā vainojams konflikts ar kaimiņu un Latelekom neatsaucība. Viens šī uzņēmuma stabs atrodas uz Voldemāra zemes, otrs ārpus šīs teritorijas. Vētras bilī laikā stabs nedaudz nosvērās uz kaimiņa zemes pusi, par ko Voldemārs centās paziņot staba īpašniekam, uzņēmumam Latelekom. Tomēr veltīgi. Uz zvaniem neviens neatbildēja. 21.22. Noči. Я вышел там посмотреть собаку, это было в 11 часов, я посмотрел, как-то глянул, кабель висит, вот так наклонно, но висит. Утром я, значит, пошел собаку выводить, что-то не то во дворе. Я глянул, ой, мамочки, на моей антенне кабель висит. Ātrumā apskatot vietu, kur atradās savulaik sašķieptais stabs, atklājās, ka nu tas pilnībā nogāzies. Taču stabam nokrist palīdzējusi nevis stihija, bet gan darbība no malas. Его подпирали два столба такие, опоры. Я глянул за забор, вот они, эти два столба у соседа. Он убрал эти, которые подпирали столбы, столб этот. Он был наклонен туда. Когда он убрал эти опоры, он его взял и бросил, видите как? И вот кабель как скакалка, он так подпрыгнул, и он, видите, вот ударил по антенне. Nokritušā kabeļa dēļ traucēti televīzijas sakari un bojāts satelītšķīvis. Voldemārs nesaprot, kuram par to būtu jāatbild. Sarunas ar kaimiņu nevedas. Noči berēt, valīt stalbī, vse padājīt. Vdruk korotka zamakāņa, vai predstavlējāt ir? Tika konstatēt, ka gaisvada līnija ir bojāta vairākās paralēlās ielās Gundagas un Tārgales ielu rajonā. Un novēršanas darbi tika uzsākti nekavējoties, taču tā kā Tārgales ielas 45. Nama īpašnieks attiecās atelkums speciālists ielai savā teritorijā, tehniķi nevarēja veikt neatliekamos darbus saistībā ar vētras radīto seku novēršanu, kas bija paveicama bez smagās tehnikas piesaistes. Savukārt jau iegūst to darbu veikšanas atskaņojumu no klientu un piesaistot visu nepieciešamā smagās tehnikas vienības, darbi tika pilnībā pabeigt 5. Janvārī, pa ko arī klients ir izteicis pateicību. Valdemārs jau vienojies ar meistaru par antenas remontu un gatavs vērsties pie jurista, lai konsultētos par iespēju pieprasīt antenas remonta izdevumus no uzņēmuma Latelekom. Ventspils dzimtes sarakstu nodaļā reģistrēto jaundzimušo skaits ar katru gadu pieaug. Pērn Ventspilnieku ģimenēs piedzimuši 412 mazuļi, taču oficiāli reģistrētā laulībā dzimuši nedaudz vairāk kā puse no tiem. Labāk, protams, būtu, manuprāt, pareizāk, ja visi bērni dzimtu laulībā. Un gribētu aicināt vecākus apdomāt iespēju reģistrēt jaundzimušas, tad, kad jau ir noslēgta laulība. Un vēl arī varbūt pieteikt laulību, tad, kad jau ir bērniņšku. Jau vairākus gadus Ventspils dzimtes sarakstu birojas piedāvā vecākiem, kuri vēl nav reģistrējuši laulību, izdarīt to starptautiskajā ģimenes dienā, 15. maijā. Šajā gadījumā jaunlaulātie tiek atbrīvoti no maksas par reģistrāciju un tiem jāmaksā tikai valsts nodeva. Pagājušajā gadā vispopulārākie meiteņu vārdi bija Sofija, Marija un Alise, bet zēniem – Ralfs, Kristiāns, Toms un Arķoms. Tradicionālais latviešu vārds Jānis tika dots četriem dēliem, bet līgas vārdā neviena meitene pērn netika nosaukta. Netrūkst arī retu vārdu, piemēram Alfija, Ešlija, Virģīnija, Ladamira un Melika, zēniem – Eivans, Denijs, Mikos, Niklas un Rahmats. Taču attiecībā uz laulību reģistrācijas vietu Ventspilnieki ir gana konservatīvi. Kaut arī jau vairākus gadus tiek dot iespēju mīt gredzenus jebkurā vietā pilsētā, neparastas un oriģinālas vietas netiek nolūkotas. Nu, kāpēc nē? Varētu jau tiešām varētu iekāpt bānītī kā līgava un līgavains un izkāpt gala pieturā kā vīrs un sieva un pirmo darbu kopīgu apgriezt bānīti otrādi, ja? Atpakaļ ceļam. Tā kā tas viss pieņemums, izskatāms un to visu varētu noorganizēt. Gaidām priekšlikumus no laulājumiem. Vispopulārākās laulību noslēgšanas vietas ārpus dzimtes sarakstu biroju telpā joprojām ir Livonijas ordeņa pils kapella un Lielierbes baznīca pie Jūras brīvdabas muzejā. Savukārt Ventspils novadā atrodams visretākais meitenes vārds – Ebigeila. Latvijā reģistrētas tikai trīs šī vārda īpašnieces. Reti meiteņu vārdi dot arī Heidijai un Ullai.
Savukārt kāds no stiprā dzimuma pārstāvjiem nosaukts mūsdienās netik pierastā Ēvalda vārdā. Savukārt populārākie meiteņu vārdi bija Emīlija un Elza, Zēnu, Ralfs un Renārs. No 480 Ventspils zivju koncertu kombinātu darbiniekiem uzņēmumā vieta palikusi vairs tikai 78. Uzņēmums darbojas tas augtajā ekonomiskajā režīmā ar stipri samazinātu jaudu. Tādas ir Krievijas rubļa straujā krituma sekas, ko skarbi izjūt Ventspilī. Krievijas tirgus aizņem 70% no zivju kombinātu eksporta. Rublis nav stabils un ņemot vērā to, ka nav skaidru plānu, kas būtu janvārī un kas būs februārī, tāpēc vispareizākais lēmums mūsu prāt bija pieņemt tādu lēmumu, jo cilvēki tad ir pilnīgi nodrošināti, neskatoties ne uz ko, kas mainās tirgu vai geopolitikā. Šobrīd galvenais esot pārdzīvot pašas grūtākos mēnešus. Kombinātu valdes loceklis Ingus Kliņģāns saka, ka janvārs un februārs vienmēr ir bijuši grūti. Krievijā šajā laikā notiek svētki, tādēļ šis produktizniecības apjoms parasti ir neliels. Lai uzņēmumā novērstu vēl lielākus zaudējumus, nācies samazināt darbinieku skaitu. Tie savukārt glābšanas riņķi meklē valsts nodarbinātības aģentūrā, tādēļ Ventspils filiālē vērienīga atlaišana nozīmē darbu saspringtā režīmā. Sākumā pat likās, ka tas ir neticami, un kad par cik jau ilgāk periodā Ventspilī nav bijuši tāds milzīgi lielas atlaišanas. Šobrīd ir situācija tāda, kā no 370 Ventspils zivju konzervu kombinātu atbrīvotajiem darbiniekiem, 275 ir reģistrējušies un ieguvuši statusu mūsu Ventspils filiālē, 13 ir citās Kurzemes reģiona filiālēs ieguvuši bezdarbnieku statusu, tātad Kuldīgā, Saldū, Skrundā šķiet. Tiesa vairāk nekā 30 cilvēki, kuri jau sasnieguši pensijas vecumu un saņēma vecumu pensiju, bezdarbnieku pabalstu nesaņēmis. To liedz likums. Šiem cilvēkiem ienākuma kritums sitīs pa kabatu. Nomierinoša ziņa atlaistējiem kombinātu darbiniekiem ir vien tā, ka jau 12. Janvārī daži darbinieki tiks aicināti izpildīt atsevišķus pasūtījumus. Sākot ar nākamo nedēļu, mēs arī mēģināsim palielināt jaudas. Provizoriski tas varētu būt kādus līdz 100 cilvēkiem mēs izsauksim divreiz nedēļā. Papildus tiem, kas jau strādā, ņemot vērā tos pasūtījumus, ko mēs redzam šodien. Manā darba pieredzē varbūt šis ir tāds diezgan tāds gadījums, kad uzņēmumu darbinieki ļoti pozitīvi vērtē vispār uzņēmumu vadību un darbu, kāds tika organizēts. Tā kā tāds ļoti labs un pozitīvs atsauksums ir tieši par uzņēmumu, jo tā kā var saprast, ka uzņēmums domā par cilvēkiem, viņi ir tā kā arī noskaņot to, ka tomēr darbs viņiem būs, jo nozara ir ļoti specifiska. Ja 2013. Gadā uzņēmums uzsāka jaunu eksporta tirgu meklējumus, lai samazinātu atkarību no Krievijas, tomēr tas ir ilgs process, skaidro Kliņģāns. Jāpiebilst, ka 2013. Gadā Ventspils zivju koncertu kombinācija tika atzīts par lielāku nodokļu maksātāju starp pilsētas rūpniecības uzņēmumiem.